빨리 여기 공간으로 들어 Akceptācija, manuprāt, ir ļoti labi redzama. Ir ļoti nopietna darba pilsētā trijās vietās. Tas ir skolas iela, tas ir stadions, tas ir tīnuši bērnvērs, kur arī sāka darba. Tas ir tas galvenais, kas notiek. Visur pilsētā ir uzrakta, savlikts pirmais vēsturē Rikšķilē Luksafors, ar kuru tauta ir neatmierināta mazliet. Bet strādā. Tas ir galvenais būtībā, ja kādi jautājumi var atbildēt. Un vēl protams informācija par šiem tiem nepabeigtiem iepriekšējiem. Lupīna ielā ir atsākta darbi. Šonadēļ, pagājušajā nedēļā jau sāka strādāt, tur jau viss notiek. Lupīna iela turpinās un šonadēļ solīja, kad arī tiks atsākts parka. Darbs pie 80 gadus parka, tur ir jāsasēja zālājs. Teica, ka šonadēļ sāks strādāt. Kā es domāju, rīt parīt tur sāks uztēties arī. Protams, aģentūras, visi šie pasākumi, kas aizstās ar... Tur Jānis labāk ir pa pastāstīt. Varbūt tur bija mums divos vārdus, kuras varētu būt. Paldies, varbūt jautājumi, bet jā. Vienkārši ir jābrauc uz tiļužiem, uz to mēnu jāpārāk, kas tur notiek. Skolas ielā, tas, ko lasīju, neesmu pārbaudījis, bet lasīju par to, ka patiesībā noturas ir tilti sākotnējā tajā plānā, tā kā nebija paredzēts rakt, nu, bet roku, tāpēc tur arī tie sastrēgumi par to, kā tās sīmas. Nu, informācija, kas... Zem tilta bija paredzēts rakt uzreiz sākotnējā variem. Tur nekas nav mainīts. Bet darba plānā tas tā kā nav iedzīt. Ir gan. Tā ir lietas ūdens kanāls. Biznes ielas līdz lielais kolektors. Tur bija arī sākotnēji paredzēts taisīt kā pirmajā posmā pusi no joslas taisīt sākotnēji. No otrajā posmā ir paredzēts otru pusi joslas taisīt. Jau, ja to nedarīt, tas ir arī ēkstējās. Nē, nevis par to, ka nedarīt vispār, bet es runāju šobrīd par dārtu secību. Viņi iet tā, kā ir paredzēts. Nekas nav mainīts. Es pats biju CSDD, kad skaņojām darba grafiku pa posmiem. Šis posms ir paredzēts tādēļ. Skeimā bija iekšā, es labi atceros. Un tas tā secība, kāda ir darba. Darba secība pa posmiem, viņi ir saskaņot ar CSDD vīdienu. Tas nav izdomāts no zilu gaisa. Tur ir doma bišķi pamainīt galvenā ceļa virzienu, jo šobrīd redz, ka tur mazliet vajadzētu savādāk. Vajadzētu caur melioratoru ielu, pār kreisi zem viadukta kā galveno ielu noteikti. Jo tur veidojās sastrēgums, bišķi nepareiz vīru ir sataisījuši, bet arī tas ir CSDD vīru plāns, kā jāiet kustībā. Ja tur ir vienkārši es braukšu ar ierosinājumu, ka vajadzētu papildu zīmu uzlikt kreisais pagrieziens pie Supernetto, pie Supernetto, lai ir galvenais ceļš. Varbūt viņi var arī Luksuforu vienu noskopojušies uz to satiktas regulēšanu ļoti, tāpēc, ka pēram brauc ārā no tā. Jā, tas Luksafors ir tāpēc, ka viņš ir ar kvēlspuldzi, viņš ir slikti redzams. Es vairāk kārt viņam teicu, ka viņam fiziski nav citu, jo tur prasītos Luksafors ar diodēm. Un dievoši Luksafori ir redzami, tie, kas Rīgās ir uzlikti Rīgā. Viņi ir fiziski redzami, bet viņiem tādu vienkārši nav. Un viņi ir vienu objektu atsakās tādu lietu. Ir arī tos Luksafors plakts, ir iesanāda to, kaut kāda reibultiņai kaut ko. Nu, es parādu, šīt, es jūs atpūlis, es varu, varbūt papildus vienu višķu slīpu. Es sapratu, es sapratu šo te ierosinājumu. Man arī vēl... Tur vēl jautājums, kas vīri šobrīd noņēma augsni, mēģinās uztaisīt uz pa labo malu, tie, kas iet uz Rīgu, lai var izbraukt taisni pār tālāju. Un tie, kas iet pa kreisi, tie aiziet pa kreisi. Un viens otru netraucē. Ja tā cilvēt, vēl doma radās. Viņam jautājums kārt. Uz Ievar, viņam ko? Jā, man jautājums, vai ir iespējams, nu, satiksmes drošības ietvaros, jā, samazināt to taimautu starp sarkanu un zaļo, jā? Tā vienkārši diezgan liels uz tevi sarkanis, tad ir 300 metri. Tur sanāk tā, ka tad, kad vienā galā
jau ir apturēta kustība, viņš jau tur pauzi, lai tā josu paspēja iztīrīt. Problēma ir vēl iepriekš tā, ka cilvēka lec pēdējā brīdī viņā iekšā un brauc vēl zem sarkanās iekšā, un tāpēc ir šitais disbalans. Nē, ir otrādāk, ir tā, ka ir tukšums pa vidu un nebrauc nevienu. Jo abās pusēs vēl ir sarkanās. Labi, es to dzirēju, iedzējā deputāta, ierosinājumu, ja būtu vēlošanās apsaucēt. Valda Rūdze. Man ir jautājums, ko vēl tāds ierosinājums. Rīdā vakarā Rūla runāja, viņš skaņo šo zīmu, 30 zīmu gadās. Tur ir vairs ļoti daudz. Bet saskaņošanas nevar, līdz ar to viņa nav juridiskas spēkā. Automātiski izgatavot. Viņa nav. Tiesa. Tā es nav vēl arī policisti, kad brauc tur, viņi nebrauc apkārt ar supermetodu. Es jau viņam teicu, ka brauc ar bērnās to trīs tālu māju. Nu, lai tam puķu kods, lai nebrauc savu. Nē, Ingo, tu ir tā lieta, ja saistībā šo te priešlikumu, ko izpildu direktors tikko informēja saistībā, ka nosaka melioratoru ielas virzienu kā galvai no ceļu, tad cilvēkiem nebūs saprātīgi braukt savu to pagalmu, izbraukt uz maksimas daļu, patreicis nu, šajā posmā, viņš paliks tur uz tās galvenās ceļas un tad nebūs tik daudz. Tas ir objektīva problēma, kas ir mums jāpēc. Vēks sēd no rīta uz bērnās. Nē, nu vai jau brutāli izdarīt, bet tiešām jau zīvi rīta, kurā posēdā kaut. Tur ir iedzīvotāji jāpēc arī pie savas. Nenormālā tempā brauc mašīnas tur tādā ātrumā, kas aizsaka, tur ir apbraukt ātrāk. Vakar atvienas planējas no rīta. Tā māra. Mums ir ļoti nekulturāli autovadīgi. Iedegās sarkanais, es paskaitīju vidēji 7, 12 mašīnas zem sarkanā. Tīri iet, tīri. Tas jau ir mazliet saistīts ar tiem gariem intervāliem, jā, jo visi jau vietējie zin. Jā, bet ir diezgan slūta situācija. Vakarā es esmu speciālisti, ka netāc tā jauti, ka tā jāmaizgāja paskatīties, kas notiek. 7, 12 mašīnas zem sarkanā. Sanāk tā, ka otrā galā deg zaļais un tur vēl iet. Bet viņi turpinās iet. Samazinot intervālu, sanāks tā, ka es saskriesies par vienu. Policijas policijai vienreiz nedēļā, uz pusstundī atbrauc, ja? Un tas jau sen tas izcināsies. Var atzīmēt, ka ceļa policija bieži viesīgs katru dienu. Bet vēl ir viens, ka tur šobrīd, man šeit, ka gājēji īsti nav noregulēti, viņi iet pāri tam orgas ceļā, un tad viņi nesaprot, tie mazie zaļi vispār, viņi nesaprot tā kā likt vai tā kā nelikt. Vai tā kā brauks kāds? Vai tā kā labāk nē? Gudos tā, ko tad iešķirējums. Es to direktoru zirdēju, vēlamies mūsu vietējumu. Tas ir arī... Tas ir arī no sapiem neto. Tad vienos esot augšā stāv cerziņas, un tad ir gārējiem priekšā. Jā, bet tie gārējiem... Nu, ko vēl? Cerziņas stāv. Cerziņas stāv, kuras norāda, ka gājiem priekšā, neko tur vairāk nevar izdarīt. Un, kad uzkrās vai mums asfalt, tas nav tādi, tās garas vietas, kurī tās ceļa zīmē salikta, un tas uzreiz to vadītājiem, lai tā cilvēku zēru uz paņemšanu. Tā nav tādi, tas nav tādi, protesti mūzē jau piešaušies, tie paši. Nē, bet vēl ir otrādi, tas ir vecais labais stāsts, ka līdz tās kāpēc augšā asfaltē, ka te krāsos. Viens pārītāli samaksās, nu vai vienalga, kas samaksās. Jā, tas ir bērns. Jā, tad arī viņi saprastu, ka viņiem tur ir gājās. Tā zīme ir, teiksim, arī uz tā nobrauktos no logis, kur tā zīme ir, kad gājās. Ar cilvēki ļoti baidās, ja tāpēc ir nav tā zīme. Tāpēc ir ļoti plasas krustojums. Pārāk arī intuitīvs bailes no tiem logis krustojumiem. Jā, uzstās vēl to zepriņu, cilvēki būs labāk, nav to vadītā nākot. Labāk, tas samāks. Labi, izpildu direktoru. Man ir rāvēt ar zeļiniekiem. Es tikko saskārtos ļoti specifisku vietu. Ozolu ābolu un tāds ielas stūrs. Ozolu ābolu tās, jā. Ābolu iela aiziet kā galvenā. Tas ir sarežģītais krustojums. Jā, 5 pirkstu krustojums. Fantastiskais, jā. Nu, te vēl tieši iela, bet to principā neskaitam.
es braucu šajā virzienā, nu tāda, tā kā no mājas uz centru. Man ir zīme, dodiet ceļu. Pa Ozolielu? Pa Ozolielu, jā. Man ir zīme, dodiet ceļu attiecībā pret Avolielu. Jo Avoliela te ir galvenā. Paskatos, neviena nav. Bet ir viens vīrs, kurš no dārza ielas, kuram arī ir zīme, dodiet ceļu, griežas pa kreisi uz Avolielu. Un viņš uzskata, ka viņam ir galvenais. Zīme to nesaka. Zīme saka, ka viņam vairs nav, ka, viņ, ka es jau esmu uz galvenā šajā vietā, jo tā zīme ir, nu, tā kā bišķītiņ šajā vietā. Viņš aizbrauc pa priekšu, bet es nekādīgi nevarēju saprast, kāpēc viņš esmu tajā vietā jau redzējis, bijis avārijas. Šitā vieta, es neesmu ceļu satiksmes noteikumu speciālis tāds, lai es varētu šobrīd pēc atmiņas pateikt, kas ir svarīgāks ceļš, kas mazāk svarīgs, manuprāt, tur ir vieta aplink. Bet šitā ir vieta, kur jau ir bijuši trīs avārijas šitajā vietā, tāpēc, ka šitie domā uz Ozolielas, kas brauc uz centru, ka viņiem jau ir galvenais, savukārt dārza iela, kas brauc uz Ozolielas. Es sapratu domu, tur ir vienkārši ar būli jāpārnā tā situācija, varbūt tur var uzlabot kaut ko precīzi. Manuprāt, tur galvenā iela būtu jābūt Ozolielai. Es domāju, ka tur būtu jābūt vienvirziena ielai Avolu uz leju un Ozolu uz augšu. Un tas atrisinās. Izdarīt, neies, tas, nemžēl. Bet priekšu, ka viņi ir tas ir logu, pēc tam izpratnē deputāta ideja. Tā ideja, es pat un prātā, ja nākošais būs